Jau no rītdienas Latvijas iedzīvotājiem būs iespēja iesniegt gada ienākumu deklarācijas par aizvadīto 2022. Gadu. Daļai tā ir iespēja atgūt pārmaksāto iedzīvotāju ienākumu nodokli, citiem šis dokuments ir jāiesniedz obligāti. Tiesa abos gadījumos termiņš ir pietiekami ilgs – 3 mēneši vai pat 3 gadi, un tāpēc Valsts ieņēmuma dienas aicina nesteigties ar deklarāciju iesniegšanu 1. Marta dienās, lai nepārslogotu sistēmu. Vairāk mēs jautāsim vidnodokļu pārvaldes pārstāvei Gaļīnai Šelkovskai. Labrīt! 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 Es jaušu, ka elektroniska dokumenta iesniegšana caur EDS, jeb elektronisko deklarēšanas sistēmu, daudziem jau tāda gadiem ir nostiprināta pieredze. Jādomā, tas tomēr ilgāku laiku ir pieejams, bet vai vispār ir iespējams arī papīrā, ja nu ir kas neskaidrs, iesniegt joprojām gada deklarācijas? Jā, ir tāda iespēja deklarāciju iesniegt papīra veidā, bet jāizvēlas papīra veidā, ja tikai retijā nevar iesniegt elektroniski. Jā, jo mēs arī piedāvājam vērsties klātienē vai no valstīm dienas klienta apkalpošanas centra, vai no uz vērsties var arī uz tuvāko valsts un pašvaldību vienotu klienta apkalpošanas centru, kurims arī palīdzēs iesniegt deklarācijas EDS-ā. Bet, ja cilvēkam nekad digitā nesanāk, tad var papīra veidā nosūtīt gada deklarācijas valsts ieņēmuma dienestu. Sakiet, lūdzu, vai valsts ieņēmuma dienests ir arī mazliet nobežījies par ļoti, ļoti centīgajiem deklarāciju iesniedzējiem, kuri ļoti masveidīgi pašās pirmajās dienās teiks to darīt? Iepriekšējos gados sistēma vienkārši nav īsti izturējis pārslodzi. Šogad arī varētu būt, ka būs pārslodze, ja ļoti daudz lietotā vienlaicīgi pieslēgsies. Līdz ar to mēs aicinām nesniegt deklarācijas tieši martā pirmās dienas, jo steigai nav pamata. Vai šos termiņus jūs varētu atgādināt? Tad kas uz kuriem attiecas? 3 mēneši, es saprotu, tiem, kam tas jāizdara obligāti. Kuras ir tās iesniedzēju kategorijas, uz kam tad attiektās obligāti? Tātad obligāti par pagājušo gadu deklarācijā ir jāiesniec iedzīvotājiem, kuriem saistībā ar progresīvas nodokļa likmes vai gada diferencētā neaplikāma minimuma piemērošanu ir radusies nodokļa starpība, kas ir jāpiemaksā valsts budžetā, kā arī visiem tiem, kuri ir veikuši saimniecisko darbību, ir guvuši ienākumus ārvalstīs, tā ieskaita jūrnieki, kuri bijuši nodarbināti uz starptautiskos pārvadājumus, izmantojama kūģa. Izņēmums ir gadījumi, kā no cilvēka algotā darba ienākumiem, kāda cita IES dalībvalsti jau bija maksāts iedzīvotā ienākuma nodokļi. Nodoklis. Kā arī tiem, kas ir guvuši ienākumus, kuri apliekami ar 10% nodokļa likmi. Nu, piemēram, ienākumi no nekustamā īpašuma izīrēšanas, ja valsts ieņēmuma dienestā ir paziņots par nereģistrējumu saimnieciskās darbības veikšanu, vai ir guvuši ienākumus no algošā meža vai kokmateriālu pārdošanas, no kuriem nodoklis nav ieturēts ienākumu izmaksas vietā. Ir guvuši ar nodokli apliekamas ienākumus, citi ienākumi, no kuriem izmaksas vietā nav ieturēts nodoklis. Tā ir skaitā no fiziskām personām saņemti dāvinājumi, kas ir apliekami ar iedzīvotāju ienākuma nodokļa. Un šīm kategorijām līdz jūnijam ir laiks to izdarīt? Ja 3 mēneši, tas būtu... 3 mēneši, jā, vispārreiz. Tad deklarācija ir jāiesniegt līdz 1. jūnijam. Bet, ja cilvēkā kopēja ienākumi pārsnieguši 78 100 eiro, tad deklarācija ir jāiesniegt no 1. aprīļa līdz 1. jūlijam. Nu, skaidrs, par to noteikti mēs arī vēl turpmāk informēsim. Noteikti vēl jāatgādina mūsu skatītājiem, ka deklarāciju var iesniegt ne tikai par sevi, bet arī par saviem tuvākajiem radiniekiem. Par bērniem, par vecākiem, par izdevumiem, kas ir radījušies saistībā ar medicīnas pakalpojumiem vai ar izglītību. Jā, pareizi. Jā, tur dublēšanās nekāda nevar rasties? Tīši vai netīši? Nu, tā kā vīrs iesniedz par sevi un par sievu, sievu iesniedz arī par sevi. Nu, tā, vai tas tiek kaut kādā veidā filtrēts arī pēc tā? Nē, nu, sava deklarācija var iekļaut locekļā attaisnotus izdevumus, bet, nu, var atgriezt tikai no 600 eiro gadā. Līdz ar to, ja viens ir pārsniedzis šo limitu, tātad no šī pārsnieguma, tātad šī summa iet aplikumu uz nākamajiem 3 gadiem. Tas automātiski pārceļās uz nākamajām deklarācijām? Protams, jā, automātiski, jā. Nu, ko, mēs tiešām tad pievienojamies noteikti jūsu aicinājumam, tā teikt, nesturmēt valsts ieņēmuma dienesta mājaslapu EDS pašās pirmajās dienās, nu, vienkārši, lai to pārslodzi neradītu, lai sistēmai
nebūtu lieka noslodze, lai tā, nu, tā teikt, neuzkārtos vienkārši. Un cerams, ka viss notiks gludi un ātri. Pareizi, jā. Jo brīvprātīgi gada deklarāciju var iesniegt un labot vēl 3 gadus. Tātad šogad deklarāciju var iesniegt par iepriekšējo gadu, par 2021, 2020 un līdz šī gada 16. jūnijam vēl arī par 2019. gadu. Pat situācijā, ja tur jau ir atmaksa saņemta, tad tur kaut ko var piekoriģēt, piemēram, arī šīm vecajām deklarācijām. Protams, jā, var precizēt to iesniegt un dabūt atmaksu no precizētas. Paldies! Paldies par šo attālināto konsultāciju. Noteikti novēlam visiem arī mūsu skatītājiem, kuriem ir prātā šo izdarīt. Un tad varbūt sakopot visus dokumentus nepieciešamos un tad to piemērotāko vidēji atlikto brīdi izvēlēties pašu deklarācijas. Paldies!